Izstādē Jānis Šustars iepazīstina apmeklētājus ar savu Madonu, parādot to, kas viņaprāt vislabāk raksturo pilsētu un tās iedzīvotājus. Es esmu Audzes reizējā pilsētu. Man var teikt, katrs koks, katrs akmenis ir šeit pazīstams. Muzejam bija doma parādīt Madonu un madoniešus dažādos laikos un dažādu fotogrāfu uztverē. Tātad šī pa šādu tematu nav pēdējā, bet pirmā izstāde, uz ko mani aicināja muzeja darbinieki. Un es tā kā traks fotomīlētājs apsolojos, ka turēdamies pie statīva, mēģināšu viņu izveidot. Izstādes atklāšana bija ļoti īpašs notikums, jo tieši atklāšanas dienā izstādes autors atzīmēja savu 90. Dzimšanas dienu. Tas bija tomēr ļoti grūts pasākums šo izstādi veidot, jo kā nekā mani 90 gadi, mana nevarība, kā mani nelaiķi sieviņa, teica, tu tak neesi spējīgs fotoaparātu noturēt. Nu, ja es nevarēšu aparātu noturēt, tad es turēšos pie viņa un pie statīva. Nu, tā. Lēnām pamazām tāpat aizstādi. Fotogrāfs Jānis Šustars plašāk zināms ar saviem ainavu un portretu foto uzņēmumiem. Tomēr šajā izstādē mākslinieku var iepazīt arī no citas puses. Apmeklētājiem ir iespēja apskatīt arī dažādus meistara noformēšanas darbu, oriģinālus un skices. Mans mūža darbs ir bijis noformētājs, jeb, kā tagad saka, grafiskais dizainers. Un te izcens, tur ar maniem kādreiz gadu desmitiem atpakaļ arī gatavotiem noformēšanas darbiem un skicēm. Un tikai ar 88. 9. Gadu es mazāk sāku darboties ar noformēšanu un man galvenais prieks, un darba lauda bija fotogrāfija. Neraugoties uz fotogrāfa cienījamo vecumu, viņš pat gan fotogrāfē, gan apstrādā un printē savus foto uzņēmumus.